frontei tuvu esošajā Hersonā naktis ir vissmagākais laiks. Glābiņš vismaz uz brīdi ir pagrabi, kur iedzīvotāji nereti nakšņo, savukārt bērni no pagraba attālināti mācās skolā. Un tieši šai daudzdzīvokļu dzīvojamajā namā ierīkotajai bumbu patvērtnei, kuru pirms mēneža filmēja kolēģi Aigars Kovaļevskis kopā ar Inu Strazdiņu, pašlaik biedrība Tev pako sūtījumu. Sūtījumā saliktas mantas ikdienas atvieglošanai, toskait monitori attālinātajām mācībām skolā. Šeit ir gan bumbu patversmēm, lai bērni var arī mācīties pagrabā, jā, turpināt to ikdienu nosacītu. Tāpat tās arī kancelējas priekšmeti un viss pārējais. Tad daļa ziedojums iet arī Hersonas slimnīcai, kas ir ļoti noslogota un arī tur vajag palīdzēt. Mums arī Hersonas slimnīca jau ilgāka sadarbība. Mēs tur gan gultas, gan aparatūru esam nogādājuši. Viena no kravām iet tieši armijas atbalstam ir bruņmašīnu remontu cehām, lai varētu Ukraiņu spēt tālāk aizstāvēties. Biedrība īpaši pateicas visiem ziedotājiem, gan privātpersonām, gan uzņēmumiem, kuri joprojām turpina atvēlēt līdzekļus un preces palīdzības sniegšanai. Taču ziedojuma apmērs sarūk, bet lūgumi pēc palīdzības kara plosītajā valstī gan nemazinās. Mārtiņš Dūdiņš uz Ukrainu dodas 14. vai 15. reizi, pašam pareizais skaits jau nojucis, uz Hersonu 6. jo jāpalīdz. Mums ir jāpalīdz cilvēkam, kas ir nokļuvuši nelaimē, kas dzīvo zem apšaudēm, kas dzīvo zem raķešu sprādzieniem, bērniem, kuriem bērnība, var teikt, beigusies. Arī, ja karš beigsies, viņiem tā trauma paliks uz visiem laikiem, bet no karš vēl nav beidzies, mums ir jābrauc, jāpalīdz to, ko mēs varam izdarīt. Ja mēs nevaram palīdzēt ar ieročiem rokās, mēs varam palīdzēt aizvedot preces turieni. Gan spēles, gan datorus, gan palīdzēt mācīties viņiem. Tas ir mūsu pienākums. Kara darbības zonā palicis arī daudz pamestu mājdzīvnieku. Palīdzība tiek vēsta arī tiem, kas par viņiem uzņemas rūpes. Zandozo Balodi, Julija Bīte un Artjums Kačerjans, Latvijas televīzija.